Situācijā, kad tikai 52% iedzīvotāji uzticas LSM saturam, sabiedriskais mēdījis par 128 000 eiro veic nevis reorganizāciju, kā varētu domāt, taču to nosauca par vizuālo identitāti. Mēdījis, kurš ar prokremliskajiem spēkiem un politisko ietekmi lobē Krievu valodas lietojumu mēdījā. LSM vadītājas Baibas Zūzenes atalgojums ir 9 000 eiro mēnesī. Turpretī salīdzinājumā ministra atalgojums ir 8 000 eiro mēnesī. Un tagad par patiesības impēriju. Vienpusēja informācijas sniegšana ir sabiedrības interesēs. Sabiedrībai var būt arī pretējs viedoklis vai cits viedoklis. Taču LSM izliekas to neredzam. Var jau izlikties un ignorēt sabiedrības viedokli, taču ja šis mēdījis būtu privāts, nevis kā šajā gadījumā sabiedriskais mēdījis par nodokļu maksātāju naudu veidots. Par politisko ietekmi. Šlesers kongresā žēlojas, ka viņa teikto neatspoguļo mēdījos precīzi un izrauj no konteksta, jeb kā viņš saka, izņemot teikumu. Bet turpretī pateica, ka uz pasākumu aicināts žurnālists, kurš ir viņa draugs. Kāds tad viedoklis var būt par mūsu partiju, ka parāda vai pusteikumu vispār? Pat domu neļauj izteikt līdz galam, bet panorāma smuki saliek. Es ceru, ka šodien tomēr panorāma tas būs atsevišķs sižets un gluži pusteikumu varbūt tās nerādīs, bet drusku vairāk. Tā kā es ceru, jo žurnālists, kas pārstāv šodien sabiedrisko mēdīju, tiešām ļoti korekts. Tā kā paldies, tur arī daudz mums draugi strādā. Par ko varētu būt runa? LTV ziņu dienesta vadītāju Ivetu Elksni, kuras vīrs Ģirds Dripe ir ilgstošs Šlesera sabiedrotais. Dripe bija daudzus gadus Šlesera preses sekretārs. Kad viņš ieņēma valsts amatus, ministrijās un Rīgas domē. Godīgi sakot, vai Šleseram būtu par ko žēloties?